Šodien esam sapulcējušies, lai parakstītu divus nozīmīgus dokumentus. Pirmais koalīcijas sadarbības līgumu starp vienotību, Zatle reforma partiju, Nacionālo apvienību un neatkarīgajiem deputātiem un arī valdības deklarāciju. Attiecīgi ir savākušies gan koalīcijas pārstāvi, gan visi ministru kandidāti. Un bez garām runām labprāt aicinātu tad uz dokumentu parakstīšanu sākumā tātad koalīcijas pārstāvis. Paldies koalīcijas pārstāvjiem, kas parakstīja sadarbības līgumu. Nu, ceru uz produktīvu un konstruktīvu koalīcijas darbu. Un tagad, acīm redzot, jāķerās pie nākamā dokumenta parakstīšanas, pie valdības deklarācijas parakstīšanas. Dokumentu parakstīšanu esam beiguši. Nu, nākamais solis, acīm redzot, desmitos saimas balsojums. Ceru uz pozitīvu saimas lēmumu un tādā gadījumā valdība šādā sastāvā var sākt darbu. Arī ceru uz to, ka valdības darbs būs produktīvs un intensīvs, jo darāmo darbu ir ļoti daudz, iespriešanās periodu praktiski nav un jāsāk strādāt ir tūlīt. Tā kā, paldies! Cienījamās deputātes un godātie deputāti, balsojot par šo valdības sastāvu, jūs balsojat par stabilu valsts ekonomikas attīstību, par reformām un tiesiskumu, arī par politiskās situācijas stabilizēšanos. Situācijā, kad koalīcija ir 50+6 balsis, īpaši svarīgi ir katra deputāta personīgā atbildība par valdības darba stabilitātes nodrošināšanu, kas izpaužas atbildīgos balsojumos, prognozējumā deputāta rīcībā un nostājā dažādos sabiedrībai svarīgos jautājumos. Svarīgi ir opozīcijas kritiska, bet konstruktīva darbība savu programmatisko nostāju ietvaros atbalstot nākamās valdības darbu. Aicinu jūs balsot par nākamās valdības sastāvu un beidzamajiem darbiem. Paldies par uzmanību. Balsosim par lēmumu projektu par uzticības izteikšanu ministra kabinetam. Pirms mēs Lūdzu rezultātu. Par 57, pret 38, aktīvs nav. Lēmums pieņemts. Apsveicu ministra prezidentu Valdu Dombrovski un jaunievēlēto ministru kabinetu. Vēlu izturību un veiksmi veikt tos svarīgos uzdevumus, kas ierakstīti un apstiprināti valdības deklarācijā. Thank you.